Labdien! Mani sauc Gints Dzelme un vēlos jums piedāvāt web televīzijas kanālu Nedēļa. Šajā kanālā mēs stāstīsim par visu interesanto, saistošo, sarežģīto, mazāk sarežģīto, kas saistīts ar interneta tehnoloģiju jomu. Interneta tehnoloģija joma var būt tik plaša, kā sākot ar vienkāršākajiem web dizainiem, beidzot ar sarežģītiem programmatūru risinājumiem. Kā pirmo mūsu programmu vai raidījumu mēs jums piedāvāsim raidījumu Nedēļa@Startups. Šajā raidījumā mēs centīsimies pēc iespējas plašāk atspoguļot startup kompāniju pieredzi, startup kompāniju uzņēmumu vadītāju pieredzi. Tātad pieredzi, kā tiek ģenerēta ideja, pieredze, kā šī ideja tiek realizēta dzīvē. Kā pirmo mūsu raidījumu mēs piedāvāsim programmu Nedēļa@Startups. Startups. Tas ir sākums jaunai idejai, jaunam uzņēmumam, jaunam interneta tehnoloģiju risinājumam. Šajā raidījumā mēs stāstīsim par to, kā tiek ģenerēta ideja un kā šī ideja tiek ieviesta dzīvē. Tātad šie raidījumi būs par cilvēku un uzņēmumu vadītāju pieredzi, kas saistīta ar startup kompānijām. Lielu lomu mūsu pārraidēs un raidījumos, tā skaitā šajā te pirmajā raidījumā Nedēļa@Startups, ieņems vietu dalība konferencēs, semināros, fórumos. Raidījumu Nedēļa@Startups mēs piedāvāsim 2 reizes nedēļā. Tās būs otrdienas un tās būs ceturtdienas. Raidījuma garums būs nepilnu stundu, 40 līdz 60 minūtes, un šo te raidījumu gaitā mēs runāsim par jauno uzņēmumu grūto vai veiksmīgo ceļu uz panākumu. Mēs piedāvāsim raidījumus 2 reizes nedēļā. Tie būs 40 līdz 60 minūšu gari. Tās būs tiešraides. Lielu lomu mēs veltīsim mūsu raidījumiem un programmām no notikuma vietām. Tās būs konferences, fórumi, semināri. Šajos semināros mēs meklēsim atbildes uz jums interesējušiem jautājumiem. Tad laipni aicināt arī iesūtīt jautājumus. Informācija par raidījumiem un programmām būs pieejama mūsu mājaslapā, kā arī YouTube kanālā. Protams, galveno lomu mūsu pārraidēs esam iedalījuši jums, mūsu skatītāji. Tādēļ aicinu atbalstīt mūsu programmas, abonējot tās internetā, YouTube, Vimeo, Justin TV. Un vēlreiz vēlos iepriekš pateikties par jūsu uzmanību un aicinu turpmāk ņemt dalību mūsu raidījumos un programmās. Paldies jums! Uz tikšanos!